Aizvadītās nedēļas nogalē Madonas novadā tika uzsākta jauna tradīcija. Pateicoties par ieguldījumu pirmskolas izglītībā, tika nominēti un godināti Madonas novada pirmskolas izglītības iestāžu labākie skolotāji. Pirmskolas skolotājs, tas ir tāds darbiņš, ko bieži mēs ikdienā daram ļoti, ļoti daudz, kā mazie rūķīši, bet netiek varbūt viņš tā atzinīgi novērtēts un pateikts paldies. Un tādēļ mums radās tāda doma, ka mēs varētu Madonas novadā visas 17 pirmskolas izglītības iestādes nominēt un katrā iestādē atrast to zelta pērlīti, kura varbūt ir tomēr vislabākā. Pasākumā piedalījās nominētie skolotāji, viņu ģimenes locekļi, draugi un pašvaldības pārstāvji. Šāds pasākums šajā gadā ir pirmoreiz. Cerams, ka tas izveidosies varbūt kā sava veida tradīcija. Viņu darbs nav tik redzams vienmēr un tik rezultātiem bagāts. Tas ir vienkārši vairāk kā process. Šobrīd saņem mūsu nedalītu mīlestību un cieņu un tādu, teiksim, rakstisku apliecinājumu tam, ka viņi šajā gadā ir novada labākie pirmskolas skolotāji. Starp 19 nominētajiem skolotājiem ir Madonas pirmskolas izglītības iestādes priedīte, ilgadējā skolotāja Ineta Simtniece. Viņas darba stāžs ir 34 gadi vienā darba vietā. Es strādāju par grupas skolotāju un tagad jau kaut kādus 20 gadus vadu arī bērniem tautisko dievu kolektīvu. Noteikti neatsaku pasākumos, jebkuros piedalīties. Domāju, ka esmu aktīva. Tieši aktivitāte, radošuma, sirdsgudrība, profesionalitāte un metodiskā pieeja tika akcentēta, vērtējot pedagogu darbu un izvirzot tos apbalvošanai. Novadā jau sen bija tā domiņa, ka mums vajadzētu atsevišķi pirmskolēniem arī izvirzīt savus labos darba darītājus. Un šogad tika izstrādāts nolikums, kurā bija noteikti kritēriji. Mēs veidojām mūsu metodisko sanāksmi, kurā iepazīstinājām mūsu darbinieces ar šo nolikumu. Un tālāk jau mēs pašas katra savā sirsniņā izvērtējām, izsvērām. Un tad sanācām kopā, mums bija aizklātais balsojums, saskaitījām balstiņas. Un tā mums šogad tika izvirzīta par labāko skolotāju, mūsu skolotāja Ilga Smiltāne. Katra pirmskolas izglītības iestāde izvirzīja vienu, viņuprāt, labāko skolotāju. Savukārt divas novada lielākās izglītības iestādes trīs pedagogus. Pirmskolā vairs nav gadījuma cilvēku, un pirmskolā strādā tikai tie cilvēki ar lielo burtu, kas patiešām mīls bērnus. Tika ņemtas vērā prioritātes pēdējo gadus sasniegumi un ilgtermiņa vecāku mīlestību pret atsevišķajiem cilvēkiem. Šī gada augstākais novērtējums – akcijas sabiedrības Svedbank gada balva izglītībā. Pretendentu šo apbalvojumu ieteica Madonas novada pašvaldība. Šovakar mēs esam šeit, lai pasniegtu balvu, kas ir dāvanu kartes izskatā Madonas novada skolotājai Guntai Beķerei. Šī nav tikai mūsu balva, tā ir arī novada balva. Es uzskatu, ka katrs jau vairāk vai mazāk strādā priekš sevis, ne priekš kāda cita vai kāds to apliecināt. Protams, tas ir ļoti patīkami un tie skaistie mirkļi ir ļoti patīkami, bet katrā gadījumā tas nav man pats svarīgākais saņemt no kāda šos te apliecinājumus, jo tikai es pati ar savu sirdsapziņu zinu, kā es strādāju un ko es daru un ko es dodu bērniem. Bet vai ikdienā jūs jūtat, ka jūsu darbs tiek novērtēts? Katrā gadījumā jā, no bērniem un viņu vecākiem noteikti. Pasākuma organizatori kā īpašu dāvanu bija sagatavojuši arī apbalvoto pedagogu bijušo audzēkņu koncertu. Pasaulē